Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Tālumā dzirdēju tavu balsi, nāci tu tuvu man klusumā. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas basketbola izlases un basketbola kluba VEF kapteinis Jānis Blūms.
Esiet sveicināti, Jānis Kevits savukārt, un tāda laba aura bija visu nedēļu šeit valstī, un laba aura ir arī šeit studijā, jo noslēdzot svētku nedēļu, kad 102. Gadā ievadījām savu valsti, ir patīkam, ka ar dziesmu par dzīvi ir ieradies arī kapteinis. Kapteinis filmā viņš bija nulle kādreiz Rīgas kinostudijā, bet šis ir basketbola izlases kapteins Jānis Blums ar numuru 45. Sveiks, Jāni. Labvakar, jā. Tev ir 45. Numurs. Izlasē 7. Un ar kādu numuru tad tu visu mūžu neesi bijis tā salaulāts? Nu sāk es vispār ar 4. Ar 4. Numuru, bet tur kaut kā sanāca, ka vienā komandā nevarēja spēlēt ar 4. Un izvēlējos 45. Un izlasējis, jā, kaut kādu laiku jau pēc Roberta Štelmakera, man liekas, pārņēmis 7. Numuru, jā. Mhm. Vēl viens septītnieks un būtu Dončičs, jā? Varbūt, jā. Mēs sākām ar melankolisko valsti, un man tas asociējas ar valsts svētkiem, kad tas skanēja no skatu uz svētu koncertā. Tu kāpēc izvēlējies sākt ar šo? Nu jā, tas bija man un manas sievas kāzvalsts, kāzās mūs, un jā, un es domāju, ka vienai no manām dziesmām šeit šodien bija jābūt. Tu esi dejotājs? Bišķiņ. Valsts sanāca? Valsts sanāca, jā. Valsts jau kadreiz skolā mācījāmies. Un tajā kāzu priekšnesumā vai pirms tam arī bija vairāk mēģinājumi, treniņi? Gatavojies tam tikpat rūpīgi, kā spēlēji? Nu jā, pagatavojāmies, jo nu, tomēr tas tāds īpašs notikums. Un to jāparādas, ko es spējīgs. Tas bija kad? Pirms cik ilgu laiku? Nu, 2005. Gads, jā. Tas būs. Un ja tagad vajadzētu atkārtot šo valsti, būtu formā labā? Es esmu atkārtojis, jā. Un iznāk? Iznāk, jā. Mēs, lai norunātu tevi dzīvajā raidījumā piekdienā, tas nebija viegli, jo izrādās, ka tu esi tāpat kā aktieri visu laiku piekdienās, sestdienās, svētdienās izbraucieni vai izrādes. Tev joprojām ir tik saspringts tas dzīves ritms? Ritms ir, jā, saspringts, bet par cik šogad spēlē Latvijā, VFA, tad nu, tad bišķi vieglāk varbūt, jo tu esi mājās, tu vairs neesi kaut kur Itālijā vai Spānijā vai 8 dažādās valstīs, kuras esi spēlējis karjeras laikā. Mājās es, un tas grafiks arī ieplānots ir komandas uz mēnesi, tad, kad tu jau redzi un var ieplānot, ka tev ir brīvāks laiks un ka tev ir treniņi, visādas lietas, kas tev, nu, kas ir ārpus treniņiem. 8 dažādas valsts, tas nozīmē ik pēc 2-3 dienām spēle un dažkārt pilnīgi citā valstī. Tātad savu lielāko daļu no savas spēka gadiem tu esi pavadījis lidmašīnās, autobusos, vilcienos un transporta līdzekļos, ja? Jā, nu tā ir sanācis. Jā, lidmašīnas, zāles, viesnīcas, autobusi. To rekomendēt, kur vislabāk palikt turistiem, ja? Esmu rekomendējis, jā, īstenībā daudzi arī draugi un paziņas arī man bieži ir uzrakstījuši, kad viņi brauc, teiksim, uz to pilsētu vai uz to valsti, kuras es spēlēs un kur labāk aiziet un kaut kāds paēst vai apskats objekts vai arī sarunāt uz spēlēm, tur biļetes vai kaut kā tā. Un kad tu šajās valstīs esi jau iedzīvojies, tu kā gids jau bija spējīgs saviem tautiešiem izstāstīt, parādīt to pilsētu vietu, kurā tu spēlēji? Protams, jā. Man arī pašam, kur es esmu spēlējis, vienmēr paticis, kad nu, pēc spēles ir brīvdiena, tad vienmēr ar ģimeni aizbrauk kaut kur apskatīt kādus slavenākos apskats objekts, kādus restorāns. Nu, paņemt no tās valsts, ko vajag paņemt. Nu, lai tu nedzīvo tikai basketbolam, bet arī kaut kas, nu, kaut ko apskatītos, kaut ko pēc tam zināt, pastāstīt saviem bērniem un arī draugiem, kas atbrauc. Un pašam arī interesē tas. Mm-hmm. Profesionāliem sportistiem, rūpējoties visu laiku par savu ķermeni un formu,
Tāpēc jau ir jārūpējas, ir jāguļ, jāēd pareizi un tādas kaut kādas tur ekstrēmas lietas vai bohēmas vai nakts dzīves, acīm redzot, no tām ir jāatsakās. Bet ko tu paspēji darīt, kā tu nosit laiku vai kā tu uzturēji kaut kādu kontaktu ar ģimeni, ar tuviniekiem? Kas tas bija? Grāmatas, mūzika, Skype? Lielāko karjeras daļu jau ģimene bijusi ar manīm arī ārzemēs pēdējie kaut kādi 5-6 gadi. Tā kā puika sāka Latvijā iet pirmā klasē, tad viņš arī aizgāja vienu gadu vēlāk pirmā klasē, tad ar 7 gadiem, jā, jau gandrīz 8 bija. Tad sanāca, ka viņi man nebrauc līdz, bet pirms tam jau mēs braucām un kaut kā jau to laiku sadalījām. Pēc zinājām, kad treniņi beidzās, tad zinājām, vai spēle beidzās, tad nākamā diena ieplānojām. Un arī bieži brauc ciemos daudzi vecāki, draugi. Atbrauc un tad ar viņiem kaut kā braucām apskatīties un izklaidēties. Un arī, protams, bija profesionāls vienmēr mēģināja izgulēties un paēst labi. Mājās tomēr ir mājās un un citās valstīs dzīvoja, tas ir vienmēr mājas jau pietrūkst. Tad tagad spēlējot UEFA un esot savā, tā teikt, izaugsmas komandā, tas īstenībā tev ir kā tāds bonus, ja? tā kā tāds plus pie tā, ka nav vairs jātešās pa pasauli, bet esi blakus bērniem un ģimenei. Nu jā, tagad es varu izbaudīt tādu ģimenes dzīvi, var aizvest meitu uz skolu, dēlus savāk no treniņa, aiziet uz sievas teātru vai kādu koncertu, aiziet visu kopā uz kīno, vairāk tā ģimenes dzīve, jā, tagad. Mm-hmm. Jo tā, ka tu viens esi kaut kur ārzemēs, tad tu cīnies ar sevi, zini, ka tu it kā spēlē, zini, ģimeni Latvijā, tu spēlē ārzemēs, zini, sanāk slikta spēle tev, teiksim. Nav kam paraudāt uz plecu? Arī tas, un tas profesionālais sports no vienas puses, tu baigi smuki, ja izskatās, ka tu tur spēlē un viss un tā, bet no otras puses tas ir tāds psiholoģisks spiediens visu laiku. Jo, sanāk daudz tās negulētas nakts, pārdzīvojumi, nervi, smagi treniņi noteikti. Un tu jūties kā tāds gladiators, kā cilvēks, kurš ir izlikts ārā vai nu viņi, vai nu tu, vai nu pretinieks vai tava valsts, un atkāpšanās nav iespējama. Ārzemēs jau arī tu esi ārzemnieks skaities un rēķina to, ka tev katrā treniņā jāpierāda, ka tu esi labāks pa vietējo, jāpierāda, ka tu esi labāks pa otrā ārzemnieku, un tas tāda sportiskā konkurence. Tas ir brīžiem pat nežēlīgi, iet līdz asinīm treniņos. Ar dzīvesmu par dzīvi raidījums, kurām mūzikas pauzēm nav jāpierāda, kur ir labāk, jo jebkur izvēlēt mūziku, tā jau ir veidojusi šajā gadījumā tavu dzīvi, un mums būs patīkami skatīties, ar kādām pieturas zīmēm un melodijām un dziesmām ir veidojusies tava dzīve. Un pirmais bija melankoliskais valsis Prego izpildījumā, un tagad vēl viena dziesma, par kuru tu pastāstīsi pēc tam, kādēļ tā skan tieši šajā reizē. Sola
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas basketbola izlases un basketbola kluba VEF kapteinis Jānis Blūms. Nu, tu ar tur no suitu gala esi, ka šī bija tava himna? Nē, no suitu nē, bet nu, tautas dejas manā ģimenē ir diezgan populārs. Sieva dejoja un man meita dejoja jau no diva gada vecuma vienā no populārākiem tautu deju ansambļiem Dzintariņš. Jā, divu gadu vecumā izturēja konkursu, nē, bet iestāšanos pie viens no slavenākajām choreogrāfēm un vadītājām Olgas Freibergas. Mm. Un jā, īstenībā stāsts bija tāds, ka mēs ar sievu aizgājām un mazo, nu, kad gribam, lai viņš dejo. Bet, nu, viņš tur sāka niķoties, nu, tomēr divu gadu. Jau apmēram jau gājām prom un satikām Ievu Bonderi, kurai meitas dejoja tieši arī Dzintariņā. Viņa saka, nē, prom, jāiet apakaļ. Un tad sakārtoju tāds vēl vienu iznācienu, jā? Nu, apmēram, jā, un tad jau, nu, divu gadu tas ir diezgan ātri, bet mēs nekādā gadījumā nenožēlējam to, un es arī es ļoti daudz viņai, es domāju, palīdzējis, un bijis deju partners mājās, un bijis daudzos koncertos, un tā kā tautas dejas, es domāju, man ir arī tūs palikušas, un es izbaudu tos koncertus, un man patīk. Valsim pievienojas arī Gaujas gatves deja un arī kurzemnieku visādi tur tie piruetes, jo Ansa Krauze jau arī tāda kurzemes dīva un visas tādas kurzemes seja un valsts. Un tu esi no tālākas vietas pa vidu Rīgai un Liepājai, ja? Nu jā. Saldus Brocēni, Brocēnos Dons, Saldu Blūms. Nu, apmēram, jā. Cik Blūms, Jāņus Blūms, pats tu dzīvē esi saticis? Mums bija kādreiz īstenībā ģimenei, nu, maniem vecākiem no Saldus, kādreiz viņi tur rīkoja to Blūma dzimtas saieti, nu. Tad tur sabrauc pilns ar Blūmiem. Un tur arī bija bet viens, tieši Jānis. Un man teica Jānis. Teica Jānis, jā. Un ir, man liekas, arī mūsu dzimtākāds Jānis. Bet arī Nīgrandē, kas ir nu, tā kā pagasts, laikam, Saldo, jā, tur arī kādreiz bija tāds slavens Jānis Blūms, kas bija, bija pagasts vadītājs vai kaut kas tāds. Kolhoza priekšnieks, jā. Jaunais komunārs. Jā, jā, un tad bieži vien man arī jautājuši, vai tas man nav radinieks. Jā, nu viņš bija slavens ar to, ka viņš laikam tā laika viss ordeņš bija izpelnījies. Gan Ļeņina, gan Oktobra, gan soc darba un novērtēts arī ar trīzvaigžņu ordeni. Tā kā, jā. Man liekas, goda pilsonis, ka tikai... Jā, es pieļauju, ka varbūt kaut kāds attēls arī radinieks ir, mēs nu, neesam... Nevar būt, ka vienā novadā, ja divi Jāņa Blūmi un nav radinieki. Nu jā, tā nevar būt, jā. Mm-hmm. Kā tu atceries sev bērnībā? Tu gribēji kaut kam līdzināties, atdarināt kādu, iet kādu pēdās? Kādreiz bija, jā, kad pa Latvijas otro televīziju rādītās NBA pārraides vienreiz nedēļā svētdienās. Un apskati tādu. Apskati, bija, jā, un tad es atceros, kad es skatījos katru svētdienu, pēc tam gāju augšā uz istabu, man bija divi groziņi tādu maziņu, un tad adirināju tos NBA spēlētājus. Un jā, un tad noteikti kā katram sportistam bija savi elkumi, un tajā laikā bija arī tā laika populārākie Latvijas izlases spēlētāji. Un arī Guntars Vētra tikko bija sācis spēlēt NBA, un tad es mēģināju adrināt visu laiku viņu metienu lec tā augsti, un to rociņu tā smuki palaida. Nu redz, iemācīja. Nu jā, sanāca, jā, kaut ko iemācīties, un visu laiku kaut ko adarināja. Mm-hmm. Miļa klausītāji, mūsu rīcībā ir intervija, kuru šīs dienas viesis Jānis Blums sniedza Saldus vietējai avīzē Saldus Zeme, un tas notika laikā, kad tu mācījies kādā 7. 8. klasē. Nē, 5. klasē. 5. klasē. Un tā ir intervija ar Saldus basketbola kluba spēlējošo Jāni Blūmu. Un tur viņam bija tāds jautājums, vai tu domā spēlēt basketbolu, kad būs beidzis skolu un izaugs liels. Viņš atbild, jā, es gribētu spēlēt Latvijas vadošajos basketbola klubos. Nu redzi ne tikai tur, bet arī kur? Panatinaikos?
Nu jā, sanāca. Itālija, Spānija, to, ko mēs jau te pieminējām, ja? Un tad viņam bija tāds jautājums Jānītim. Kā var tik labi iemest trīspunktniekus? Un tu tur teici tā, ir labi jākoncentrējas, tad 90% būs iekšā. Nevar metienu sasteigt, kā tas iznāk tad, ja pirms tam ir jāsedz un jādriblē. Daudz ir jātrenējas. Kaut kas ir mainījies no tā laika? Kā tagad tu trinīšus var iemest? Nu, ap 40% tā vidēja karjerē. Bet tu treniņos bez šaubām nu, daudz laika pavadi piestrādājot, ja? Nu, es pēc katra treniņā mēģinu nu, 10 pēc kārts iemest vai... Bet, nu, mētot 10, es parasti aizēju tā līdz 25-30 pēc kārts, un tad es beidzu treniņu. Nu, redz, šis piektās klases saldus puika šobrīd ir arī Latvijas izlases rekordists trīspunktniekos. Spēlē ar Sloveniju, tev ir saskaitīt veseli 7 trīspunktnieku vienā spēlē, izlases līmenī. Nu, jā. A kluba spēlēs tev ir vairāk kādreiz bijis? Nu, ir kaut kādi 8, varbūt pat 10. Tas jāprasa manam brālim, kuram ir visu statistiku saglabāta no 92. Gada. Un brāls arī ir ar sportu? Nē, viņš nav veterāna līmenī spēlē, jā. Bet, bet visu laiku seko līdz manai karjerai un teica, viņam ir albumu sakrāti, manu statistiku un maniem visiem rakstiņiem no avīzes čupām. Tā kā atdos man, kad es beigšu karjeru. Tad droši vien šī intervija arī viņam tur ir iekšā, ko? Jā. Tātad, klausītāji, paklausieties vēl vienu jautājumu, uz ko atbild tā laika saldus skolnieks. Vai basketbolistam ir obligāti jābūt gar augumu? Un viņš atbild, nē, ja tu esi garš un tīzls, tāpat no tevis labumu nav. Jautājums, vai spēlējot jums ir vairāk draugu? Jānis atbild, jā, meitenes vairāk pievērš uzmanību. Jautājums, vai esat pieķēruši zvaigžņu slimības pazīmes? Jānis Blums atbild, jā. Pēc Adidas streetbola Rīgā pagājušo vasaru. Tev paveicās, ka tu ātri pārslimoji to zvaigžņu slimību. Jā, mēs uzvarējām, starp citu. Bija karalis, jā, saldu? Nu, iedomājies, puiks no saldus uzvar Adidas streetbola, kas tā laika bija viens no populārākiem notikumiem Latvijā. Pat prezidents spēlē Guns Ulmans. Aha. Es pieļauju, ka arī tu spēlēji. Nu jā, ja bija labs laiks. Jā, es vēl atceros, saldu bija uz ielas pie autoostas. Tur bija, nu... Jā, tur bija. Gan, nu, no Rīgas tālāk jau pārsviedās arī uz citām pilsētām. Mm-hmm. Un streetballs tas bija... Būs nu jau līdz olimpiādei aizkļūs, vai ne? 3x3. Nu, liela iespēja, kad mūsu puikas varētu tikt. Klausies, nu, kur jau varētu būt tāds, ka... Latvija būs olimpiādē, tu vispirms būs 3x3, nevis ar izlēs. Nu jā, nu, kaut ko jāsāk. Pusi no piecinieku vispirms. Nu jā, pusi no piecinieku. Jā, vēl vienu lūdzu, es gribētu klausītājiem dot tavu atbildi, uz ko tu kā pasmitgadnieks teici. Jautājums, ko tu gribētu ieteikt tiem, kam tīņa gados galvenais ir aiziet uz visām disenēm, kas notiek saldū, iedzert, uzpīpēt un pavazāties pa ielām? Jānis atbild. Tie jau, manuprāt, ir visīstākie jefiņi. Ko tad viņi darīs, kad izaugs lieli? Bomži būs? Nu, baigais prāta vēders, nu? Nu, jā. Tāds apzinīgs bija, ja? Jā, man šito interviju arī atsūtīja klases biedriņa, kas to interviju arī intervēja. Mm-hmm. Nu, redz, dzīvē vārdi vienmēr aiziet kosmosā un tie nostrādā. Nekad nepazūd neviens apgalvojums, neviens noliegums, neviena skaudība, neviena uzslava. Viss nokļūst pie adresāta. Nu jā, kosmosā vienmēr jā. Mm-hmm. Vai tu pats arī jūti, ka tevi ir tāda, nu, kapteiņa aura un ka varbūt spēlētāji ieklausās? Varbūt tu esi tas cilvēks, kurš var aizraut, var īstā brīdī atrast kaut kādas pēdējās spēka paliekas. Esi to piedzīvojis un izjūtis? Nu, man jau, man liekas, no bērnības ir tādas, tā kā, viņi sauk pa līderdotībām vai kaut kādas tādas, darba dotības, līderu dotības un uzņēmība varbūt. Un patīcis vienmēr ir tā organizēt,
cīnīties treniņā līdz pēdējiem, vienmēr mēģināt uzvarēt ne tikai laukumā, bet visur. Un, jā, tas man kaut kādā ziņā ir noteikti palīdzējis. Arī bija vecākais brālis, kas bija kaut kādā ziņā piemērs. Piemērs, es gribēju līdzināties, kāds viņš ir. Un, jā, kaut kas tāds arī varbūt tā darba ētika vienmēr bija jāstrādā. Zinu, lai kaut ko es atceros vēl kā tagad, kad es pirmās savus basketbola botus pelnīju uz Liepājas šosejas. Kā tas bija? Tas bija, kad bija nu, tāds balts, tās margas ir. Nu, kādreiz mēs ar brāli drāšu virst viņas berzām. Un berzām, un pēc tam nu, nāca krāsotai, kas viņas tur krāsoja. Krāsojām pie Mežuvēja kafēnīcas, mm-hmm. varbūt zini, mm-hmm. to tiltiņu. Ja? Yeah. Un tā es nopelnīju pirmos, es neatceros, tie bija repši vai rubuļi, kas tie bija, bet nu, sanās man pirmās botas, jā. Tad tev pirmā profesija ir krāsotājs īstenībā, jā? Īstenībā pirmā klasē es gribēju būt virpotājs, jo man brālis bija virpotājs. Virpotājs. Interesanti, kur mūsdienās virpotāji var pielikt savas prasmes? Diez ir kādas rūpnīcas vēl pie mums? Saldū nav? Nezini? Mēs pieļauju, ka vairāk arī tehnoloģija attīstīsies, tā kā varbūt arī tāds vairs īsti nav. Mm-hmm. Es kaut kad lasīju, ka slavenie nu, rockeri, muzikanti, viņi pirms tam ir daudz darījuši pavisam citas lietas, nekā mēs viņus pazīstam. Un, tieksim, Kurts Kobeins tīrīs podas ir toaletēs. Ozijs Osborns lopkautuvē strādāja. Rods Stjorts kaprats bija kapos. Un Keits Richards, Rolling Stones ģitārists, padevs bumbiņas tenisā. Kā tas bumbiņu puika. Un tu krāsotājs. Nu jā, Blums krāsotājs. Nu, ar kaut ko ir jāsāk, vai ne? Nu jā. Vai tu pats arī no Latvijas izlases laikiem atceries kādus spēlētājus, kapteiņus, kuri tev, nu īstenībā, kuru vidū tagad arī tu esi un domāji, ka arēnā Rīga vai vēl kādās izlases spēļu vietās manuprāt, vajadzētu izlikt Latvijas izlases kapteiņus, jo tie ir cilvēki stūrakmeņi, tie ir orientieri, un tie ir tie cilvēki, kur tajā brīdī ir personificējuši valsts izlases. Nu jā, es pilktu atceros Roberts Štelmacher, kad viņš bija kapteiņs, viņš arī bija ar 7. Numuru, un es arī viņu spēlēju, es izlasē daudz kopā, bet mums arī sanāca vienu gadu uzspēlēt Lietuvas Rītas kopā, un jā, un kaut kādā ziņā kādreiz, kad bija jaunāks, tad es gribēju nu, līdzināties viņam, un viņš man bija tā kā viens no elkiem, kā es pieminēju Guntars Vētra, arī Roberts, nu, un kaut kādas īpašības varbūt man ir līdzīgas jau kā viņam. Mm-hmm. Nu, tagad tu varēsi līdzināties, ka tā kā viņš jau uzbļaus kā treners. Ja treners jau ar kapteini, tā jau ir paši viena komanda, vai ne? Nu, trenerim jābūt, kā viņš pašķērš savu basketbola līniju, tā jābūt trenerim, un tur, mm-hmm. un tur jābūt trenerim, jā. Es esmu daudz lasījis par padomu laiku sportu, jo tad jau nedrīkstēja cilvēks atklāt, ka viņš ir profesionāls sportists, un viss skaitījās vai no krāsotāji, vai inkasātori, vai inspektori kaut kādās darba vietās, bet visi saņēma naudu par uzvarām un tā, un tad bija kā hokejisti, kapteinis ja bija, tad viņš saņēma 120 rubļus klāt tikai par to, ka viņš ir kapteinis. Jā. Un par uzvarām katrs saņēma 100 rubļus. Un kapteinis vairāk, jā? Nu, viņam tik arī 100, bet 120 mēnesī par to, ka viņš ir kapteinis. Vajadzētu tādu ieviest, vajadzēja jau ieviest, bet varbūt jāievieš tādu. Vidējā alga tad bija kādi 200 rubļi, no tā. Tā kā ar divām uzvarām tu nopelni algu un kapteinis vēl 120 klāt. Šobrīd kapteiniem ir kādas pienākumu un privilēģijas, kas tev ir jāveic? Nu, noteikti, kad pienākumu, nu, jāredz noteikti, ka laukums uz priekšu, nu, jāredz uz priekšu ir, ja tu redzi kaut kāds konflikts vai, nu, da jebkas, vai kāda spēlētāja parunāties, vai gaizīt pie trenera. Savest kopā vai iedot viņas, iekšā tur pātraukumā. Nu, visādas vajag uzvanīt kādam spēlētājam vakarā, tur vajag salikt komandu un aiziet kaut kur pasēdēt.
Paturēt rociņu, jā? Jā, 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 visādas lietas. Un kādā brīdī arī likt kaut ko paklausīties, nomierināties un arī, mobilizēties tā, lai var laukumā dabūt visu, kas viņā ir iekšā, jā? Mhm. Patīk Afrikā, kur cilvēki nav balti, bet mūžam sen jau valdi dzimuši. Man patīk Afrikā, kur cilvēki ir melni, un meitenes man šķiet tur īstie pelni. Man patīk Eģiptē, un svinks un daļie tēli, un tuksneši, kas noslēpumu spauž. Man patīk Eģipte, un svinks un daļie tēli, un tūkseši, kas noslēpumu spauž. Man patīk Spānijā, un daļā senioritas, un kroģeri, kas vīru Litviem lej. Man patīk Spānijā, un daļā senioritas, un kroģeri, kas vīnu Litviem lej. Man patīk Jūrmalā, un smilšu baltās kāpas, un ceļš, kas ved no majoriem līdz puļiem. Man patīk Jūrmalā, un smilšu baltās kāpas, un ceļš, kas ved no majoriem līdz puļiem. Man patīk Uzdīvā, un piec Latvijas. Man patīk Latgalē, un Latgal zilie sili, un ceļš, kas vēd uz plašo Krieviju. Man patīk Latgalē, un Latgal zilie sili, un ceļš, kas vēd uz plašo Krieviju. Man patīk Zaļsalā, un Zaļsal zaļie dārzi, un kuģi vis, kas šurpu turpu pēl. Man patīk Zaļsalā, un Zaļsal zaļie dārzi, un kuģi vis, kas šurpu turpu pēl. Man patīk Zaļsalā, un Zaļsal zaļie dārzi, bet kuģi vis, vairs šurpu turpu. Nepau! Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas basketbola izlases un basketbola kluba VEF kapteinis Jānis Blūms. Nu, kas tā bija kaut kādā ģērbtuvē? Atskanējusi dziedāšana pēc uzvaras? Tā varētu būt. Nē, tas bija 5. Klasē, kad es mācījos. Tajā laikā bija tāda populāra, tāda skabargas popiela. Tā kā es ne tikai esmu basketbolists un piedalījies tā kā televīzijā. Bet arī šoumens. Bet arī šoumens, jā. Un mēs uzstājāmies tajā popielā un to rādīja arī Latvijas televīzija. Tajā laikā, man liekas, bija ļoti populārs raidījums. Un jā, un ar čaļiem mēs no klases izdomājām, kad adarināsim. Adarinājāt tā laika aktierus, jā? Jā. Kas tur bija Ivars Kalniņš, jā? Spanovskis. Spanovskis, jā. Un... Mhm, Harijs Ozols. Varētu jā. Būt, jā. Kad tu pats pēdējo reizi teātrī biji? Tā. Svinības es biju, kaut kad bija svinības. Uz svinībām bija, jā, bet mēs diezgan bieži ejam ar sievas teātru uz nacionālu. Nu, katreiz, īstenībā, kad es ārzemēs spēlēju, tad vienmēr atbraucot uz Latviju, nu, tas ir sezona iet apmēram no auga, nu, pēc izlases parasti es braucu, tas ir septembrs līdz, nu, līdz māja vidum atkarībā, kā nospēlē, tad atbraucu un tad obligāti jāaiziet uz Dailes teātru nacionālo, jau vēl jaunajā bija Rīgas teātri un uz operu.
Mums bija parasti, jā, visiem. Pilns komplekts. Tā kā atskaitīties, jā. Tad jau bija laicīgi biļetes, bet par cik tagad es Latvijā spēlēju, tad sanāk, tad sanāk biežāk aiziet uz teātru. Un, nu, mums ļoti patīk, arī bērns radinām pie tā, ka nu, jāiet un nevar tikai spēlēt basketbolu, bet visu laiku ir nu, jāizglītojās. Ā, tad tev arī puika iet tavās pēdās? Nu, viņš arī spēlē basketbolu, jā. Nu, uz teātru tā retāk viņam sanāk aiziet, bet, bet basketbolu spēlē, jā. Es varbūt vēl vienu... Saldus skolnieki Jāņa Blūma atbildi uz nopietnā avīzes korespondenta jautājumu. Vai tev ir brīvais laiks? Viņš atbild, jā, pirmdienās. Ko tu tagad atbildētu, ja tev prasītu? Pirmdienās jau muzejas lēkt parasti. Sešas dienas basketbols, pirmdienas ir brīvs. Nu, parasti. Ja pa šito gadu runājam, tad arī īstenībā visur parasti ir pēc spēlēm nākamā diena brīva. Nu, ja ir saspringtāks grafīks divas spēles nedēļā, tad es pieļauju, ka pēc spēles ir tāds atjaunošanās treniņš. Bet pa lielam tagad jau moderni, kad pēc spēlēm ir diena brīva. Bet nu, tā jau tu pats apskaties, ja tev vajag. Ja tu esi mazāk spēlējis, tu atnāc patrenējies. Ja tu esi vairāk, tu aizēji izmasējies vai kaut ko tādu. Tad tu arī uz arēnu aizēji uz koncertu kādu vai kādu citu sporta? Jā, es aizēju arī uz koncertu. Tikko biju arēnā uz sporto visu klasi, ko organizē Latvijas olimpiskā komiteja. Un, uz daudziem pasākumiem sanāk aiziet, jā. Mm-hmm. Es te lasīju, ka šodien, tikai 56. Gadā, tātad pirms 63 gadiem, Melburnā bija olimpiskās spēles sākās tieši šodien. Tā ienes tādā augstā novembrī un sākās olimpiskās spēles. Un tev tā arī neiznāca, ja? Aizbraukt nekā skatītājiem, nekā kapteinim. No olimpiskā stadionā es biju. Melburnā? Nē, tas bija Atēnās, kad es spēlēju Panaikusā. No, es spēlēju olimpisko kvalifikācijā Latvijas izlase, kur mums nesanāca kvalificēties olimpiskām spēlēm. Nu, jā, tā kā uz olimpiskām spēlēm nav sanācis aizbraukt. Nu, Wikipēdijā rakstīts, ka Latvijas basketbola izlase ir komanda, kas pārstāv Latviju tādās starptautiskās basketbola sacensībās kā olimpiskās spēles, pasaules čempionāts un Eiropas čempionāts. Olimpiskās spēles bija meitenes. Jā, bet nu vīriešu izlase nevienā no šīm nestartē un tas laikam ir... Nu, tas ir kurios, un tā ir, es domāju, LBS pilnīga neizdarība, un viņa nav tādā līmenī, kādā ir Latvijas izlases basketbolisti, es teiktu tā. Nu, mēs varam jāskatīties pēc tā potenciāla, ja noteikti, ka mēs esam, teiksim, tā nu, top izlase, viena no top izlasēm pasaulē varētu būt, nu, ja viss spēlētājs, teiksim, saliek uz vienas lapas. Bet nu, no otras puses viņas jādabūja arī, nu, lai visas dabūtu un visas spēlētu. Menedžēšanas lieta? Nu, arī, arī noteikti. Bija tas sastāvs visstiprākais savākts, kur mēs dabūjām 5. Vietu Eiropas čempionātā. Tas bija Slovenijā, jā, un, nē, tas bija Turcijā, jā, Eiropas čempionātā, tas bija 17. Gadā laikam, jā, un... kur reāli mēs bijām medaļu komandu, sanāca, kad ar Sloveniju mēs to ceturdaļu finālu spēlējām. Un... Zini, es esmu runājis ar dažiem no tās tā laika izlases basketbolistiem, un kā es pieminu šo tēmu, tad viņiem ir, nu, pirmo reizi es redzu tādiem īstiem lieliem vīriem, nodur galvas un ir acīs mazliet asaras. Nu jā, man arī tā ir tāda sāpīga tēma, jo tas sastāvs varbūt, es nezinu, kad vēl būs tāds... kad bija tā brīža vislabākie, pieredzējušākie, jaunība bija, nu, viss bija tajā komandā. Mm-hmm. Bija Porziņas, bija Bertāni, bija Strēlnieks Tima, Jeni Čēnoks Blūms. Jā, nu tas nozīmē, ka vienmēr ķēde stiprumu vērtē pēc vajākā posma, un vajākais posms bija LBS. Un tā es domāju, ka šie sapņi ir jāatstāj pagātnē un jāskatās uz priekšu, jo nekas jau šie spēlētāji tevi ieskaitot, nekur jūs uz kosmosu neaizlidosiet, tepat jūs vien būsiet un ir jādomā... Jā, neskaita to, ka kāds jau ir beidzis. Diemžēl, jā. Nu,
Diemžēl, bet... Kāds paliek vecāks? Es ceru, ka tu tas neesi. Nu, es vēl kā neesi, ne. Un Austrālijas basketbola izlases slavenais treneris Gejs, viņš teica, ka trīs lietas ir dzīvē jāpieņem pilnīgi bez kurnēšanas. Tas ir ilgstoši lietus, nāve un tiesnešu lēmums. Tu esi kādreiz, nu tā, noturējies knapi, nepārkāpjot, nu, no kādu no šiem te baušļiem, par tiesnesi domājot. Nu jā, grūti mainīt, ja tiesnesi ir nošūps, tad grūti mainīt to lēmumu. Nu, ir jau sanācis noteikti, ka arī pārietam mēram pāri un pat nesen gadījās, ka mums bija pārbaudes turnīrs šajā Polijā, kur mēs spēlējām, pat mana bijušo komandu, kuras es spēlējis un es kaut kur līdz 3 minūtes pirms beigām man izdzina ārā. Sen tā nebija bijis. Es biju jau 8 trojkas ielicis. Un man izdzina ārā. Pārāk tas bija draudzības spēlē. Nu. Tā kā citreiz sanāk, jā. Īstnībā uz to, kad paliec vecāks, tad arī paliec nervozāks. Tad, jā, sanāca citreiz. Kad dieviņš iet, mums tiek ievilkts plus. Parudziem iet, viss kļūst ļoti klus. Rimst ļaunies īt, un rimst pikti apļaut. Beidz slīpi raust, tie mūs nepaspļaut. Bet dieviņš iet, un aug. Skaists mums dēls un meita aug dziļš ir vakars vēls un čie, kur skrīt tā rit mūžībā tik smuki rīt tā Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas basketbola izlases un basketbola kluba VEF kapteinis Jānis Blūms. Nu, zini, jūs tikai sarunājuši, Donu izvēlējās arī Dāvis Bertāns, ka viņš te bija. Tas jums tāds... Kaut kāds talismāns? Tu jau pats teici pirms tam, kad Dons no Brocēna, mēs no Salves, bet īstenībā mēs jau viens otru pazīstam no bērnības. Un,
kādreiz mums bija, nu, kādreiz bija Valtera basketbola skolas nometnes Brocēnos, un es tā kā biju pieaicināts no Saldes, nu, lai es pievienojos tur, nu, kā viens no tur talantīgākajiem vai perspektīvākajiem, un tur sarunāju, ka es varu pie viņiem patrenēties, jā, un tad, tad Brocēnos arī Dons tur figurēja visu laiku, zin, tur nāca un kačājās uz līdztakām un teica, ka būs kulturists. Nesanāca labs kulturists, sanāca labs mūziķis, tā kā. Tā kā malacis viņš noteikti, ka smaga darba ir tagad tur, kur ir. Mm-hmm. Es toreiz arī, mēs ar Dāvelu nosmējāmies, jo es tad kādus gadus 6-7 regulāri piestāju Saldu, un tur uz, es brocēju uz tā kalniņa, tur bija uz šosejas uzraksts Dons ir lochs, un es nu, nevarēju saprast, kāpēc, kas tas izrādās bija tas realitātes šovs, kurā viņš bija. Ja? Un tie bija tie vietējie laikam Brocēnieki. Jā, noteikti, jā. Es atceros, jā. Un redz kā, Mums izlasta ģērt veri bieži, skan Dona mūzika un parasti latviešu mūziku mēs liekam izlasta ģērt veri, jā. To kāds izvēlas vai tas tā nejauši tur skan? Kāds izvēlas, tā kā KP bija izlasē, tad viņš izvēlējās, bet viņam tur bija, nu, bija šitie Singapūras satīni un, nu, tā. Reperu gals. Jā, reperu gals visu, un tad... Sanāca arī, ka tagad es vairāk klausos, teiksim, Satīnu un visi tos Eduārdi. Mm-hmm. No tās izlases, kur jūs sapulcējāties beidzot, kādas tev bija sajūtas, ka ir iespējas kalnus gāst, vai ne? Nu jā, to izlases, tā bija medaļa izlases. Nu, tā pavisam godīgi, un man arī, man liekas, skatītājiem bija simpātisks basketbols, kā mēs spēlējām, jo bija... Kā jau es iepriekš teicu, tā bija izlase, kur bija jaunība, pieredze un meistarība, kā saka, nu, tur bija visi, es varbūt Jani Čēnok no tāda pieredzējušā gala, tad Bertāns Strēlnieks jau no tāda, nu, nobrieduši, un jaunie kā Tima, tur Dāvis un KP. Mm-hmm. Un tu viņiem jau īstenībā kā īsti kapteinis, vai ne? Nu, es ceru, jā. Nē, nu noteikti, ka katram no spēlētājiem varbūt man bijuši iepriekšējās izlases spēlētāji kā Elki un Parauga, nu, un skatos viņu to darba ētiku un visu to ķermeņu valodu un visu to darba attieksmi, kā viņi trenējās, nu, es tā pat un vēl vairāk, un tas jau labi, kad ir, nu, kad redz, jā, bļāvis 3, nu, tagad man 3-7, jā, bet tad bija 3-5 Džeks šancē un paliek pēc treniņa un mētā vēl, un to, nu, viņi nevar nemētāt, viņiem arī jānāk un jātur līdzi, mm-hmm. un jābūt labākam. Cik tam argentīnietiem, tam skolām? Skola tagad spēlē, jā, Eirolīgā 39 gadi. 39, un kā spēlē, vai ne? Jā, ļoti labi, jā. No viena gala līdz otram pārskrien un iesprauž, vai ne? Mm-hmm. Un tomēr centram nav, manuprāt, vieglāk kā... Jā, centram vispār tas ir, jā. Nu. Tur ir visu laiku cīņa zem saules, vai ne? Mm-hmm. Tātad, vismaz vēl... Nu, mērķi līdz 40. Līdz 40, tad tur trāpās, kas Eiropas čempionāts var trāpīties, jā? Vajadzētu vienu medaļu, jā. Vienu vajadzētu. Tad jo... Blūmu uz vardam ir jāpieliek klāt arī apbalvojums. Redz, tam kolhozes priekšsēdētājiem bija visas iespējamās medaļas. Tev ir jāpieliek savā. Jā. Es raidījumu laiku atcerējos vēl vienu ļoti pazīstamu slavenu. Un Jāni Blūmu, kur es pazinu, tas bija grupas Menuets vadītājs un dibinātājs. Aha. Viņš bija ļoti... viņš bija tas, kurš radīja Menuetu grupu un visas balādes par Matisonu un dziesma, ar ko tu sācies, un Imanta Kalniņa mūzika, kas ir tā, ir Jāņa Blūma. Tad arī vieno tava vārda un uzvārda popularizētājiem un brāļiem. Jā. Esot Saldu, tev tā nepieciešamība pēc dabas faktiski nav, jo tā tev tur pat par rokai ir. Jā? Nu, es vairāk, jā, man arī tepat par roka, jo es dzīvoju Langstiņos, un man par roka ir mešs un ezers, tā kā ir daba arī tepat manās mājās. Pēc sviedrainajām ģērbtuvēm, pēc... Jā, es trenējos mājās, man ir svara zāle mājās, man ir ezers blaks, man ir mešs, un es vairāk mēģinu tā, nu, dabīgi skriet daudz, peldēt, braukt ar supu, cilāt svarus, strādāt mājās ar ķeru,
Man viss patīk tas. Pie dabas, jā? Tas, man liekas, rūda, tas varbūt pietrūkš šā brīža jaunietim, kad viņam nav lauki, reāli lauki, mm-hmm. kur var jāstrādā ar dakšu, jāstrādā ar cirvi, ar tādi, teiksim, to rūdījumu, kur tu iegūsti, un, lai pēc tam tas tev varētu nospēlēt, kā es 21 gadu profesionāla sezona. 21 gadu jau tev ir zālē, jā? Tā, 21 gadu, 21. Profesionālā sezona, jā. Mhm. Jā, atceros savu viesošanos pie Arvīda Saboņa, un es viņam prasīju, vai viņi tā laika izlases veču vēl sanāk kopā un atcerās. Tad viņš teica, jā, PSRS izlases tie spēlētāji, viņi aizbrauc pie ezera, arī paņem grilla aparātus, alu, un atcerās, un joprojām turas kopā. Tev arī ir vēl kaut kāda brīvajā laikā arī satiecies vēl ar cīņu biedriem? Jā, man principā visā pasaulē ir draugi, komandas biedri. Astoņās komandās. Jā, un mēs regulāri uzturam kontaktu arī ar bijušiem izlases spēlētājiem, arī tagadējiem. Es tā cenšos ar plus mīnus daudziem uzturēt kontaktu, jo kaut kā sagadījies, kad vienmēr jā, kaut kur draudzīgs es bijis, un man ar horvātiem daudziem spēlētājiem arī mēs braucam ciemos viens pie otru Spānijā, un sanāk, kad arī sievas sadraudzējās tur savā starpā un uztur kontakts. Tā kā. Mm-hmm. Nu ko, Jāni, es tev novēlu, lai tu atkal atgriežoties tajā pēcsvētku spēļu ritmā, lai komanda VEF būtu droša, jo viņas priekšgalā ir kapteinis, lai tad, kad būs atkal iesaukums izlasē, lai mēs meklētu ar acīm 45. Nē, 7. 7. vai 4. Vepā 45. Nu, zin kā, varbūt atnāks kāds jaunais un pateiks, iedod man 7. un tu kā stafeti nodos. Un lai mēs tik tiešām sagaidītu kopā ar tevi Latvijas izlases augšrupēju un piedalīšanos un arī panākumus tajā mērogā, kur mēs esam pelnījuši. Un tas ir starptautiskajā arēnā. Jā, paldies. Tā kā par tevi es esmu drošs, pārējos tu savāks kā kapteinis, un ko tu domā darīt pēc gadiem, piemēram, 9, 10, 15? Es aizdomājies. Nu, augstākā izglītība man ir. Es pabeidzu Baltijas Krievi institūtu un ieguvu juridisko izglītību, tiesības zinātnes, tā kā kaut kur jāliek lietā būs tas diploms. Bet nu noteikti, ja tā runājam, tad gribētu palikt noteikti sportā, basketbolā, iespējams basketbolā, jā. Nu, iespējams, kā ar jurista zināšanām tu varētu noderēt, lai palīdzētu basketbolā izdarīt tā, lai pie tā lielā basketbola galda mums nenodarītu pāri, jo tad, kad lielie onkoļi sasēžās fibās un tajās un sāks kašķis viņu vidū, tad ir viens jurists, kurš varbūt pasaka, paga, veču ar vēsu prātu, tas viss nav par labu basketbolā. Iespējams, bet tagad vēl es esmu profesionāls sportists, un es uz to koncentrējos. Tas, kas būs pēc karjeras, noteikti daudz saka jādomā, bet es tā neiespringst. Tas tā. Dzīve gan jau atradīs ceļu man, ko tālāk darīt. Nu jā, jo gudrs ir tas vecais, kas veco jauž jaunajā, un tev ir tas zelta brieduma laiks, kad tu vari daudz ko dot vēl izlasēji un bez šaubām savai ikdienas komandai VEF-am, jo tev tur apkārt ir puikas, kuriem ir jāpieraksta visu, ko tu tur dari un sāki. Nu jā, viņiem noteikti ir labi iespēja sev parādīt, un arī tagad VEF spēlē starptautiskā arēnā, Čempionu līgā, kas ir labs turnīrs. Labi iespēja, labi, kad ir tāds VEFs, kad ir tāda Ventspils, un arī principā Latvijas basketbols turās uz pāris tādiem fanātiem, kā Jaunups, Jeromānovs, Ogrē tur, un kaut kas tur Liepājā, un Ventspils, un principā, jā, tā kā jāmēģina visiem kopā kaut kā tas Latvijas basketbols, tieši basketbola līga, kaut kā vairāk kā pacelt, un vispār tas basketbols atkal tādu grūdienu, lai iegūtu. Lai Latvija atkal noskanētu tā, kā kādreiz tajā filmā 1935. Gadā, kad Latvijas izlase zināja,
un parādīja Eiropai, kur vēži ziemo. Es tev novēlu patīkamu sezonas turpinājumu un tavu karjeru, lai tā ir bez dakteriem un tādām medicīniskām iejaukšanām, lai tev ir veselība, jo pārējais jau tev pašam būs. Un droši vien, ka prāta vētras dziesma arī ir tā, kuru katrs sportists basketbolā grib dzirdēt pēc spēles. Ja? Nu jā. Tāpēc arī ar to šeit raidījumā es izvēlējies beigām. Ja? Jā, tas bija īstenībā tā, šī dziesma ir tiksim, mans karjeras sākums. Viena no tādām karjeras sākuma dziesmām. Ka brocēnu bija, tikko bija brocēnu, un kad es tur sāku spēlēt brocēnos, tad arī tā dziesma bija tā laika. Sākās tajā laikā. Jā. Kurš tas gads bija? Bija kaut kāds 99. 2000. Mm. Jā, paprasti Renāram. Vai sakrīt jums tie cipari, bet jebkurā gadījumā pēc šīs varbūt dziesmas... viņi izdomāja ātrāk to dziesmu, bet nu, es viņu atceros. Nebija iemesla, kad Blūms vinnēs, tad pirmo reizi palaist. Jā. Katrā gadījumā, lai biežāk šo dziesmu tev nāktos dzirdēt kopā ar saviem spēlētājiem. Paldies, ka atnāc un veiksmi! Slīcināt un tas, ko var glābt. Man ir tas, ko var mīlēt un tas, ko var krāpt. Man ir tas, ko var glaudīt un tas, ko var pērt. Man ir tas, ko nevar novērtēt, nenopirkt, nesvērt. Un pat tad, ja viss kājām kaisā, man ir viss, un pat tad, ja viss nenotiek, kā gribētos, ļauj man pierādīt, ja mēs esam un būsim tie labākie, un ja Dievs dos mums uzvārē, tad mēs iesim tik tālu, cik varēsim, un tad ir kurē, ja mēs esam un būsim tie labākie, un ja Dievs dos mums uzvārē, tad mēs iesim. Kaisā man ir bijis, un pat tā, ja viss nenotiek, kā